Vikingloto izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis – 30. Otrais skaitlis – 24. Trešais skaitlis – 18. Ceturtais skaitlis – 22. Piektais skaitlis – 16. Un sestais skaitlis – 32. Viking skaitlis šovakar ir 5. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi – 16, 18, 22, 24, 30, 32 un Viking skaitlis 5. Uz tikšanos nākamajā izlozē!